viņu ar šito etiķi pacienīt. Bet tas notikais pārskatīšanās! Bet tieši kopš tās reizes izpaldās veids, ja mēs ezar laukos dzirdot, tad skābi jāņem vīnu katru nepatīkam precinieku. Lai nu viens paklausās! Šķikā ākstīdumās tu man vēl visus aizdzīsi projām! Es to es skatos, tas nabaks dzeru savādi seju savērkšķī! Nākamreiz tu man arī! Jā! Es tevi drusku pielūkošu! No etiķa mucas! No etiķa mucas! Tāds cilvēks! Tur nu viņš aizbraucies! Tas bija pagalām! Ai, ka lādu! Te pat kaimiņos! Jau pats jauns! Glīts un gobi! Un nauda Rīgā uz interesi! Un amatā ar jau! Ties tas priekšnieks! Jā, un mēs mātes draudzenes! Es nezinu, ko tu vēl gribi. Tikai vienu lietu man patikšanu, īsta patikšana. Nu kā tad tā cilvēks var nepatikt? Nakts vidū skriešs pie tādi jāskries. Skries arī, kā būs īstais tā skries. Īstais! Tikais rindēns tagad ir. Pirmais. Otrais. Trešais. Ceturtais. Piektais. Sestais. Septītais. Astotais! Ja dieviņš duci precinieki ir novicis, tad vēl četriem ir jānāk. Īstais atbrauks ar divi zirgi un pederu vārdiem. Es tikai ienāk paprasīt, kurš sivēns rītā tiem jāņiem kaunams. Daglais vai Bāčers? Jāzin, kurš šovakar vairs neberot. Tur būs vēl jāpaskatās. Bet Mārtiņam jau no rīta nebūs vaļas. Es pats to sivēnu nomiekšu. Jā, es tecinu tik tupēc! Mūsvāt, lai to izdara puisi, ja Mārtiņam nav aizta cica! Ko es bērniem, tad tiem diviem vekriem varēja dzīvi blaukā izņemt? Tad tas Stīvens man kā špicka! Man tajai saimē atkal drusku jāparāda duša. Sāk palikt par daudz liela! Puh! Es jau ar Marijai šodien teicu, kā Kriš mani šodien smalki izgodēja! Jā, es arī šorīt no viņa dabūju pīsparus! Teic, ka visa saima aiziešu! Lati, palūk pa Mārtiņu sakūnī! Ha, pat viņš Mārtiņu vairs pie saimas pieskārētas! Saisti Mārtiņa dēviņšo erojas! Tas tagad ezer laukos esot saimnieks. Un kas tad Krišiem tik to atrasi, nu? Viņš varētu vairāk slinkot, ja Mārtiņu nebūtu. Mārtiņš viņam nepatīkams uzbrauks. Bet ja Mārtiņš paties būtu saimnieks? Tā būtu cita lieta. Tāda amats ir saimi pārraucīt. Nu jā, bet puisis jau puišiem to neļauj. Un kas tas Krišiem atļauj prasīt? Nu, bet tu dzird, te viņš taisās iet prom. Jā, un pašā darba haikā. Visu tā jāizga beigos, ja tu būtu pie vīra. Jā. Nu, nesaki nekā, nu būs jau labi. Ejam uz to sīvēgu. Ejam tā uz to sīvēgu. Es sveitiņa galvodīte, kā sarkana zemenīte, pienu dzeru, Pienā multinomas gaļu. Es sveitiņa galvodīte. Ko te saimnieks? Māteņa pat kā izgāja. Mārtiņa, kas tā mātei sakāms? Man ar viņu vajadzētu parunāties. Un par ko tad tik nopietnā valstī? Ai, man nāk nepatikšanas aiz nepatikšanās. Nu pasaka. Nu tur taču liela gara pāta. Tu gan esi ērmots cilvēks. Ne tev priekš manis laika nekā laba vārda. It kā es tev kaut ko būtu nodarījusi. Tu man nodarījusi? Tas man nekad nav ienācis prātā. Bet kāpēc tu no manas ar vietā izvairies? Es izvairies? Nu man jau taisni pārmet. Ko tad? Kas tad? Nu, lai nu paliek. Nu, nebēc, kas tev pārmest? Ko tev pārmest? Nu, tur liela gara pāta. Nu? Nu, kamēr es pa mājām spaiņu stipāju, tikām Krišs pļāvā sataisīs tādu ļembas. Tas tik ir cilvēks. Ko tad šis? Kurš šis tev sacīja? Sacīja, ka kalpojot jums par daudz un turoties ar jums par daudz uz vienu roku. Tās tak vecas pasakas. Cik tu nekā viņš neteica? Grasoties iet projām. Sakūdīs pičuki pat taukšķi. To es arī jau zinu. To tu stāsti mātē vai krusti mātē? Runām par citām lietām. Cik tu lietu man nav? Nav? Nav. Un kā būtu, ja mēs drusku parunātu, teiksim, par rindēnu? Kas man par viņu kur? Nu, vai tev negribētu to zināt, kādēļ viņš te bija? Nu, to jau gan es zinu. Centrifūgas dēļ. Ko par to? Par to var runāt arī mazāk uzpucējies cilvēks. Un ko es viņam atbildēju, to arī zini? Kā tā, ka zini? Kā tu to zini? Tādēļ, ka rindēns priekš tevis par prastu. Par prastu? Par prastu. Mārtiņa, vai tu zini, kādu es gaidu?
Baronu ar stikla karieti un četriem baltiem zirdiem. Viņš būs tik smalks, ka sulēns to izcels no karietes. Un sulēns to ievedīs istabās. Un sulēns priekš mums viņu uzrunās. Nu tā jau var arī sanākt. Marī, pieņem skatlā. Vai tu žini? Vai tu nenāks iesiet? Nē! Bet es tad vēl nemāku vienu pati. Tad mācies! Tu esi saskaitasies! Vai šis? Nu, pat Mārtiņš aizgāja pa ķēdi. Tas laikam tas, ka arī ir cilvēks. Pičuks jau uz viņu slūpas vienīgi. Un Krišs pat nozvērējās ar vīnu ilgā kopā vairs nedzinu. Lai viņš ir trāptā! Un jācīt to pārga! Brīnums, ka tas Mārtiņš ar man tās labs. Es par Mārtiņu nevaru sūdzēt. Vai tas par Mārtiņš jābūtu? Kā nekā nesaprot! Auce! Tuliņ! Jāuzrauz kapuls! Tas pieci jau tik ātri nesasils. Panāk, grūtiņšur! Pastāstam kaut ko. Saki, vai tu ar to pičuku jau sen pazināties? Kamēr vēl nebijāt precējušies? Citusam? Pērni pavasara gluži sveši vēl iegājām svempos. Un šopos ar mūsu mājās nodzērāt kādas? Tad jau visu tik gadu laikā. Nu, godīgi sakot, vēl drusku ātrāk. Pa bērtuļu pirmu es jau biju pičuku brūta. Tad ne rudens nesagaidījāt. Auce, es gribētu zināt, kā jums tur viss bija? Kā bija? Viss bija gluži riktīgi. Nu jā, jā. Bet kurš pirmais runāja par precēšanos? Tu. Vai viņš? Jī, kas tā par prasīšanu runāja jau vēl par meitām, ka tās prasīšanas? Bet tādas nebija. Nu jā, jā, es jau nu tevi gan zinu. Nu, bet pičuks, kā tad šis? Nemaz nebija vēlīgs. Es sākumā biju tāds. Bet grāpradām, tad nekā nevaru sauc. Nu, tad. Nu, tad, tad tas kā gāja. Uzpasēja man briezgāja. Kur es? Šis, kur es? Tur šis? Gājas gamos? Šis ar saviem zirgiem turpat, kur es? Gājas uz baznīcu. Pičuks man arī. Gājas uz klubu. Pičuks līdzi. Un drēk. Kad es ar kādu citu dancoju. Tie bija drēki laiki. Un tev nemaz nebija jāpalīdz it viņam uz ceļa. Proti ar to uzrunāšanu. Nemaz. Un kā tad viņš tevi uzrunāja? Es vēl slāvi neatcīnos. Stāsti! Nu, tas bija īsti priekš Bērtuļa tirga. Laikam pēdīgā svedē priekš Bērtuļa. Man bija gamatījā. Es biju lēdus kā nosklopi atālā viņa gēda. Pati pļaumā pie kaudas sēdēja un šūpa. Tev uzreiz būkši pilnā būt klēpiņa. Es tam līdz zinājis, kurš tas vietēs. Bet šodien tālāk. Te būtu kodas ābols. O, ja es spējos, vai tad jau ābolu lietu sarklī? Jāpras varu bedram, vai viņu uz kaut sartā debes uznāmuši. Pīņķus klāt, lai neniekojoties. Es gan esam zinājis, ka šis tas sievēks. Es paliek pie vienam pēteram un sāku vienu ābolu tiešām. Pīņķus saka, lai šim arī dodot kukot. Es dodasī! Šis nokož un sārķi man roku. Un nelaiš tās var svaļā. Un nu sāk stāti, ka es šim patīkot un tā un tā. Vai es to nevaru izstāstīt? Nu, nu, stāsti, tu līdz jau būsi galā. Es nezinu, kas man tajā mirklī par untumu uznāca. Es paliku tāda salta, tāda švītīga. Ko tu runā? Ko tu saki? Es nesaprotu. Bet es sirds, lēc kā zirgs, un šis tik ņemais bīzes vietu bučonos! Tad ja nu pičkas būtu kautrējies tev uzrunāt? Tad es būtu gaidījusi. Un tad? Tad būtu vēl gaidījusi. Nu, un ja tad viņš vēl neprotas, tad es viņa būtu pājusi. Sak, muļķi, te ir manda! Bet ja nu viņš tad vēl būtu nosacietis. Tad būtu viņš likti. Nu, jā. Tagad es būtu zinājis, ka viņš man neņēma. Tad atliktu viens no diviem. Vai iziet pie cita? Jā, un pārk par vēl? Vecu meitu. Bet varētu arī vēl kāda trešā lieta gadīties. Tu būtu varējusi bildināt viņu. To nu gan ne mūsu. Rīzāk būtu mēli sev nokodus, nekā sev to kaunu darīt. Un tas jau arī nekā nebūtu līdzējis. Jo, ka tas nekas neprotas, ka tam... Tas nepatīsies arī, ka to tīšā prātā bildinās. Jā. Tas nepratīsies arī. Marī, viens piedūs! Kāds tāds līdz? Mēs darījām mēģinām! Ja reiz apņēmies, tad jādarā! Labi, jā, vai gan, bet tiek to mājā. Tas ir tajoci, ja sit. Tur aulītēnos gan viens aizgāja taisni no pļavas, ielika grābeķi zemē un
Nu, bija pašā vasaras vidū. Nu, gluži kā mēs. Tikai mēs esam trīs. Kopā drošāk. Nu, laulītēnos jau gan ēšanas dēļ varēja atstāties. Tur vajadzēja lāča uz vairāk nekā rūdzu. Nu, domā, šeit būs labāk. Nāks tā piena mašīna mājas, kas šķīst piena patais zil kā vārna. Un bijis piena sausu kā zirņus, ko var sēt. Noņem kam tas mašiņš tam pienam visu svētību, ko? Pēdīgo kreju pilī, un tad tev ir troksnes. Viens rats kaut kā trīs dienas nebrūtu sivens, otrs rats galdo. Nu, kuras varbūt nepaliks, bet uz pāris dienām auss aizskatīs gan. Vajadzēja sūdzēties, lai tāds mašiņas aizbīdz. Ei, nu tu sāk aizsa meklēt. Ja tā skāda būtu redzama uzreiz, bet tā skāda parādās pēc gadiem. Pēc gadiem tu dabūsi akmeni vēderā. Nu, tavā vecumā jau pēc gadiem diviem. Nu, kā tur iznāk? Izstāsti. Nu, līnu mašīnā ieliek līnus, iznāk līni, nesliktāki. Kapi dzirnam, ja sieber kapi, iznāk kapi. A kā tad ir ar to pienu, ko? Ar to pienu ir tā. Tur ir tāda griešana, griešana, griešana. Un tad ir stop. Un tur tajās putās arī ir tā ģits. Var jābūt, ka uz tiem ezeru laukiem atved tādu mašīnu, kur nav tā ģipts. Nu, es klausos, ka tu gribi palikt ezeru laukos. Un būs taisnība, ka cilvēki par tevi stāsta. Ko tad šie par mani stāsta? Nē, nē, tu jau gribi palikt. Nē, ko šie par mani stāsta? Pastāsti man. Nu, Mārtiņš, lakstojoties ap Auci un Mariju. Jā. Bet tu savukārt. Ap veco Lavīzi. Es? Ap veco Lavīzi? Es taču tik svēts, es taču nevienas meitas. Es taču tik svēts, kā sveci paznīca. Nu, es pats redzēju, kā Mārtiņš ar Auci bučojas. Mārtiņš ar Auci? Jā. Redzēts un neprecēts. Oi. Un par tevi arī var kaut ko pastāstīt, ko es pats dzirdēju. Nu, es dzirdēju, ka māte ar Mariju, ar Lavīzi runāja. Šajā mājā kārtīgi saimnieki trūksto, un Lavīzē jau būs vairāk kā 30 gadus kā krāts. Un kopā ar tiem 400 šai būšot apaļi 3000. Tā var gan neminēt, bet tu taču viņai to nav viedēt. Ja tas taisim 400? Nu, tad jau būs runājuši tieši par tevi. Kā tik tā, nu, es taču nevienas meitas, es taču gribu puisi nocikot un mirt. Māte arī teica, bet ja nu šis ne? Uz ko Lavīze atbildē? Paņemšot to sakaru un aizvilkšot uz baznīcu. Ko viņi varētu gan? Nu, man tagad dūša kā miets. Nu, tad ej un parādi savu dūšu. Es viņu šim pateikšā. Kā nesat, tad tur arī. Kur tu biji, Auci? Nu, tu taču redzi!
tu jau esi raudājis. Par ko tad? Neko. Pastāstīt jau vari. Puisiešiem visu nevajag zināt. Un kas tad Mārtiņš ir? Vai tas var dzirdēt? Tas man prasīja. Ar ko raud? Ko var dzirdēt, kad apstieļ tur? Tu tas bija, kas ar man klavinājās. Tu dzirdēji un nelaidi iekšā kādēļ. Tā man paša darīšana. Nē, es nu tik lēta. Es tur nejokoju. Lai nu viens paklausās, te man nejokoju. Vai tā kā vienlaidi joko? Paliec, nu labi, un ko tev prasa? Tāds kā? Nu, Ivaisi, papiņš, es nevarēšu ļaut. Tātad tu neatbildēsi. Kā tu šitā prasu? Nē! Paklavauci, nu kā tu šitā ko? Nu, atbild, ka tev prasa. Ja viņš jau kā smējies, ir tavs vīrs. Auce! Vāceri vēl nav beigti. Tātad tu pat tiesi ar to Mārtiņai uz vienu roku. Ko? Nebūdurs! Oi, vai rekas pa štukiem? Nebūs gadu pie vīra, ka šitā. Jā. To tak nebūtu domājis. Es ar ne. Oi. Tāds turks. Nepietē, ka var lastoties ap Mariju jāķies vēl. Un ko viņš teica? Kad Marija nekā nesaka, tautsai arī esot jācieš klusu. Jā. Šī paklaus arī. Oi. Ko tad jūs te visi trīs? Nu, es tak sacīju, ka launāku uz pļauju nesīšu. Jeb vai visiens jau gumās? Nu, nav tak vēl. Pīčuk taukšķis. Mārtiņš arī ir mājā. Mārtiņam te bija darbs. Mēs ar tu pa veltu nesēžam. Te gan neviena darba neredzu. Ko te jūs istabas sienas neatstatējāt? Nē, es nu tik liela. Mēs gribam tev atsacīt. Atsacīt? Tak ne visi trīs! Visi trīs gan! Vai es ko tad tā? Trīs. Esot grūti izkalpot diviem kungiem, kur nu vēl četriem? Četriem! Ha! Šai mājai gan ir četri pakšķi! Bet kur četri kungi, to nezinu! Apvaicājies pie Mārtiņa! Pasaki jau vienu reizi, kad viņš tev pavēlējis! Dari tā vai šitā! Kad viņš sliens kājās pūkstot četros, man arī jācies! Mēs saltiemies karstā siempļavā, bet viņš sieži vēsas trīs priekšā, tā tas neiet! Bet vai tu māki traukus apstībā? Un tu, bičuk? Un tu taukši? Viss tik smalka darba! Nu re, tā piena mašiņa mums vēl nav. Trauku man varja, ka es tā piena zemē kāst nevaru. Un kādus cepešus Mārtiņš ēģis, kurš tu neizdabūjis? Kas tev diev viņam dzīvies pa priekšu? Dari lēnām, bet labi. Es lai šim pārdomu dod, labāk lai rūkš pie man nošaut. Pasaki, ko tu īsti gribi? Lai viņš visur nevīkstās pa priekšu. Tad ej tu viņam pa priekšu. Kas tam man no tā būs, tā būtu? Viņš grib slinkot, bet es Mārtiņam nevar. Skāde gan. Es vienmēr to esmu teicis, mēs slinkie te nekam nedarām. Lai tas noskaist paliek, slinkie var aiziet. Un izmaksēt manu algu! Un jūs ar abi divi kad gribat patīt? Es arī atstāšos. Vai arī tāpēc, ka Mārtiņš tev pa priekšu vīkstās? Nu, ir tā un nav tā. To, ka Mārtiņš ar darbu iet pa priekšu, par to es nesaku nekā. Viņš ir vecāks, visu zina labāk. Bet man ir viena cita lieta. Un kas tā par lietu ir? Ko nu tur daudz stāvjāt? Es tik pat nepaldies. Tu atstāsies un es nezināšu par ko. Nu, Mārtiņš pret tauci ir tāds... Upš! Viņš ķermēli! Viņš vienmēr tik labs pret augi. Jā! Tauki ir tā lieta. Es negribu viņu labu, viņu slabumu var iesālīt. Taukšķīt! Taukšķīt! Bet tevi tak tas Mārtiņš būs licis mierā. Ne, nu to jau es varu apgalvot ar drošu sirdi. Ka nu viens tur tāds priekšstrādnieks, es jau neko, es jau kā zērni no pašajas. Ne, tur pie Gratienes arī bija tāds Juris, Jasperu Juris. Viņš arī bija tāds lāga cilvēks. Lai nu paliek labs cilvēks. Tagad tu par sevi, taukšķīt par sevi. Nu man jau par to maši. Mārtiņ, tiešām nekas, bet tas mašiņš, tas piena mašiņš un tā griešana! Taukšķi, nu ne tu tiksi tās mašiņas griezes, ne tā piena dzēris. To jūs tagad tā sakāt, pa kad tas vēl vērtis nāks mājās, jūs liksiet...
pienu zinu kā vārnu uz galda. Jūs gribat saimēt pēdējo krējumā lāsīti noņemt ko? Tu runā tagad kā pirmo dienu šeit dzīvot. Vai pirmo gadu gadu un vēl tā, vēl tā putu ģipca. Kas par ģipti? Tā ģipts ir Krišo mēnes galā. Kriš? Kriš, ja tev to Sezara augos nepatīk, ej ar žēlīgu dievu. Nekūdi un nemusini citus, jā. Es kūdot? Kūdi, kūdi. Es musinot? Jā. Par šādu godu laupīšanu mēs vēl pārnāsim citā vietā. Citā vietā. Goda laupīšana. Ās! Un vēlreiz liecinieki. Un vēlreiz ās! Un vēlreiz liecinieki. Lūdzu! Paturēt Mārtiņu? Jā. Un atlaist tos citus, vai? Jā. Atlaidīsim Mārtiņu. Labi! Ņemsim priekšā pa vienam. Kuru pirmo? Vienam. Krišu. Tā runā. Tā runā. Pati runā. Kriš! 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 No? Vai tas ir tavs pēdīgais vārds, Kriš? Vai Mārtiņa atlaidīsiet? Nē! Nu tad nekā! Izmaksāt man manu algu! Algas tu nedabūsi! Jā, tu esi bez vainas! Tā tev nepienākas! Būt kudrniec! Ja es paliek, Mārtiņš man vēl kādu paracīt! Ja es aizēju, jūs gribat man tīram? Šeit tev rastnamo, vai svecie laiki? Vaidieniņ, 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 nu taisn sirds kāpa muti laukā! Nu tad tu to muti cieti, kad jau paliks bez šī! Ko dara, Lavijs, ko dara? Atšķēs papīrītis, viens, trīs! Daugšķi! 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 Nāc šurp nosēsties! Daugšķi! Skaties, ka man sēdi no kāprūt gans. Pa ko tas šis lēdus? Vēl jau nav vislaukā no tiem gadiem. Būtu vēl vārdu nodzīs, kas pa Krišu kungu būtu. Jā, kā tik tev vēl pašai viņa iekāpjos negrīvēt? Kā rīgas saimnieki taču mājās vajag? Vai ko nu par mani? Man jau jāgādā, lai meita tiek zem aubes. Bet tu pati, ka tik tā kā neieskatījās. Jā, tu dzīvi tūkē!
Vai no mums neiznāktu viens Branks Pāris? Nē! Es gribu puisī nodzīvot un mirt. Tāpēc ne ar meitām krakstās nekā. Nu tādu kā tamšķi uguni var meklēt. Es pievaldīju nākus nebūtu. Jā, es jau arī saku, lai ticu kam ticēdama, bet tamšķa vārdam es ticu. Jā, tāds es esmu. Vajag stingri audzināt un daudz sist. Man tēvs arī bērnībā daudz teica. Izstāstīsi citā reizē. Tu tāds taisnīgs cilvēks! Tur ir kāda cita lieta. Tu sakies tās viena mašīnas dēļ aiziet. Un nu tu gribi apgriezties? Es saku, kriš tu mainīgs, kriš! Tu tikai mums nestāsti, ne? Es jau vilku melo no mēža laukā. Stāsti, stāsti, stāsti! Skruspats, skruspats, tev jau pašai naudas diezgan! Naudas? Naudas man zināms ir diezgan! Tad jau nevajadzēja tīkot pēc otra. Pēc otra? Pēc kurētā? Jo! Pēc manas. Jā, jā. Tu nevar neizniecies! Es tik pat neprecēšos! Neprecēšos! Dievs piedod grēkus! Vai tad es to gribu? Tu nevar neizniecies! Es tā pat zinu, ka es tev patīšu! Žēli, žēli! Nezinu gan, ko tas krištēt uz samādēt! Bet es tikko nu pat kā pa jokam vien ar tevi runāju! Un par to naudu arī tu nebērtam. Gribi? Tūlīt atdošu. Jā. Tūlīt atdošu. Taukšķī, tu redzi, nu, ka tev tā nauda atkal būs rokā. Tu jau bez bēdu pie mums varēsi palikt. Jā. Mēs arī zēmi, taukšķī. Kad jau tā nauda, kad jau jūs pēc manis ne, tad būs jau jāapdomā, jā. Taukšķī, ka tu redzi. Te būs tavi papīri. Tikai trīs. Klavīs. Klavīs. Trīs. Klavīs. Tikai. Ir būs, būs, būs. Bet mēs vai ir tie paši? Tie paši, tie paši. Jā. Tad jau es varu iet? Jā. Bet kāda bija to palikšanu? Taušis sakās vēl drusku apdomāties. Vai, pīčukīni! Pīčukīni! Taukšķis sakās, ka krišķi jūs akūdījā. Zari to arī tāpēc. Un viņa atpakaļ uz pīķi. Nē, tā es nevaru. Paga, nu vai tu liekasies, ka tevi krišķi kūdījis? Jā. Tā viņš darīs gan, bet nu ir sanācis tā, ka man viņam jātic. Nu tie ir nieki, Nē. Darat kā zināt, bet ja mātiņš var paliek, es aiziešu. Un tu tak ņem sauci līdz? Divas tētīt viņa te atstāt, ko vēl nebūtu jāiesāt? Ai, nu viss ar to mātiņu nauci, tie ir nieki. Bet vai tu to vari apzvērēt, Krusmā? Apzvērēt? Apzvērēt? Nē, nu tad redz. Mēs tagad ir tiesiņu labīs, vai tiesiņu labīs. Ko darīsim un ko? Vai zināt ko? Nu? Vai nevarētu ietaisīt tā, ka Mārtiņš brēcas? Kā to, lai mēs to tā ietaisam? Un kas tad būtu? Nu, ja Mārtiņš brēcas, tad es palieku še. Ko tad, lai mēs priekšā to dūti un zāti rūku raunam? Nav jau viss zars no koka nolaužams. Un pēc cepures piesprāžams. Mārtiņš!
Mārtiņš! Mārtiņš! Vai Krišu redzēji? Ar to nu mēs pilnīgi izšķirāmies. Mārtiņ! Nu, ja jau šodien tāda aizgaitas diena, varbūt atlaidīsiet man arī pie viena. Ko? To tik nē, Mārtiņ, to nē! Nu, es te visiem esmu par rieboņu, ja man te nebūtu, tad man iet par aiziešanu nerunā. Kā tu te par rieboņu? Tikai tam sliķa Krišam! Nu, un pičuks kā te? Līdz Kriši būs projām! Tā pičuks tā kā būs bijis! Nu tā, nu viss tā lieta nav. Viņš man pats acīs sacīja, ja es te palikšot, tad viņš ir auci promaizīšu. Nu mēs tās blēmes par auci zinām. Zinām, zinām. Zinām, jā. To jūs arī zināt, ka... Ko tu zināt? Nu ko? Ka mēs un Marija mēs esot. Mārtiņ, es jau nesaku, ka tu esi slikts cilvēks. Nu, kurš tu tam cīnās? Zlājā tev pasaulē ir iekārtot. Kļava koka cibiņai. Meklē arī kļava koka māciņu. Labāk, Mārtiņ, būtu, ja tu precētos. Mēs tā paukšu galam esam dzirdējuši. Tivēso, tu cerējoties, nu vēl viņu mājas! Nu, nav gan viens uzcerējums. To darīt nevar, man nozerlaukiem ir jāziet. Tu nedari! Nē, ko tu nedari! Tad lai labāk vinnu jāiet! Mēs pieliksim pie aldas! 15! 15! 15! 15! 15! Jā, tu negribi, lai Marijai mēs labas ceļas! Vai mēs to lietu nevarētu iztaisīt tā! Paliet! Mēlēšiem mūtis tu var sanaunas! To var, Marbiņ! Bet es taču jau pirmī, Krusmā! Tu tā pirmī teici! Ja, bet tagad neprecēsies! Es sapratu, tu neprecēties! Es sapratu! Nu, kā tu! Redzē! Bagātu sievu, Mārtiņ! Nu, kas ir, sareķināsimies! Saliec kopā savu spēku! Savu glītumu! Savus gadus! Un nosver to visu pret manu tikumu. Maniem gadiem. Un manu bagātību. Man ir pāri par 2000 skaidrā naudā. Drošos papīros. Un? Vai mēs nevarētu precēties? Mēs? Man ir pāri par 2000 skaidrā naudā. Drošos papīrus. 2000. Krusmā, es saprotu tavu labo nodomu. Tavu labo sirdi. Bet es jau pirmi teicu, ka es tagad nevaru precēties. Tie ir tikai tādi vārdi. Es jau arī jāsaka, vēl šorīt nedomāju, ka tevi uzrunāšu. Bet pirmi. Uznāk tās domas cēlušās, kur nē. Jā, sabrieš tā kā virpulis sagriež. Un rāds pārvēršas, pilni pārvēršas. Nu jā, tā jau ir. Es jau nebūtu nesaku, ka tā nav. Bet mēs nesaprecēsimies, nu neņem par ļaunu. Nē, nu. Ko nu par ļaunu? Vai tad es kāds duraks, vai? Var jau virsū prispiedīšos. Vai tu tomēr nepārdomāsi, Mārtiņ? Būs patīkama dzīvošana. Mārtiņ? Nu, nē, Krusmā, nu, kas teica, teica. Ka nē. Mēs vai... Māte negribēja ko sacīt? Māte gribēja? Jā. Jā? Jā. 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 Kas tad tev, piču? Mārtiņ, tu man esi nobūrs. Kā bija ar tevi runāt aizsāk? Nu, kvai? Vai būs pārcēlēs, nu nāc ātri atgulēs. Jā, nāc. Varbūt varu tev kā līdzēt? Nu, protams. Pastāvu caucu un saka, ka esmu ļoti slims. Labi, labi, tu līdz augšu. Auce! Auce!
Viču, tu esot apslimis, ko? Jā, esmu saslimis un sapvēdās. Kur tad tev sāp? Nu šeit. Šit te ko? Jā. Un kur tad vēl? Šeit ar auka astandām. Aha, tad jau tā būs tā pamaša. Kāda pamaša? Pamašu ir jālauž. Jā. Pamaša ir jālauž. Elu, ko tu dari? Jā. Auce! Auce! Palīdā! Auce, reka, aizsnāk! Tā ir pamaša, tā ir jālauž. Nav pīčuks jālauž, nav! Pamaša! Mīļo pīpernīt, mīļo kulīņģēt, mīļo trumpus dāmiņ, visi rotko laba. Ak, tu, lielais, bendus mājas. Bet, ka tu mamas priekši šī tādi štuka vairs netaisi. Nu, nekad vairs. Bet tev tā uz priekšu arī jādzīvo, lai man nav grūti vārdu turēt. Tu vēl tev tas Mārtiņš dara raizes. Nu, to lietu vēl es tev novēlšu no krūts. Es esmu manījusi, ka Marijai Mārtiņš gluži labi patīk. Tie jāsved kopā. Ei, nu ei! Kurš šeit? Nu kā, ko es vēl tev varu līdzēt tā kā? Paldies Dievā, kā auc man uzlika rokas skrūtī, tad un reiktējās. Tu negribēsi tev arī izāršanu? Man jau nekas netaisa. Es jūtu, ka tu šveisajā pusē tāds liels meisēs. Jokim jau var iznāk patiesību, Mārtiņ. Mēs jau tev gribam tikai palīdzēt. Kā te jūs man gribat palīdzēt? Nu, īsiem vārdiem sakot, mēs jau tev gribam ieskapēt to meitu, kas tev tik patīk. Nu, un kura tad man patīk? Nu, Māri. Nā, bet te vārdi nesnāk kā tam otrā. Māri, ko tu kas? Nu, ko tu tik kas, Mārtiņ? Nu, tu domā, ka tu Māri jau nepatīc. Mēs zinām, ka tu viņai patīc un dodam tev padomu. Uzrunā viņu. To nu gan es nekad nedarīju. Nedarīs. Nu, viņa taču atrada vienu saimnieku dēlu pēc otru. Un tad, lai es labu nekalbs. Nu, tu laikam domā, ka tikai pasakās vienu. Ķēniņa meita aprecē cūga. Jā, notiek jau arī dzīvēji tā. Jā. Nu, bet man ir gluži drošas zīmes, ka es Marijai nepatīju. Kā drošas zīmes? Kādas drošas zīmes? Kādas zīmes? Nu. Krūsmāte man pat bildināja kā iebilā. Krūsmāte? Jā, krūsmāte! Tad jūs ziniet, kādā cieņā es pie šām. Ja tu krustmātei esi atsacījis, saki, ka pārdomāji. Un solies viņu precē. Jā, jau var jau arī meita apslēpt, ka viņai kāds puisis patīk. Bet tik līdz uzcerēto iekāro kāda cita tā uzsaklās! Jā, tas ir labi, Mārtiņ, ka tu vēl te pat. Piču, tie aizēja malu kāds kaldam aizēja. Un tu, Auce! Nesiecīšīs tu prasti! Mārtiņ, man tikai atkal jārunā. Nāc nu apsēdies apkārt. Tev gan tas ērmoti izliksies. Es tev nu pat bildināju. Un no jauna tādu pašu valodu tā esos runāt. Nu ko nu par to? Nu izrunāties jau varam. Tas jau nav mans negods, ka tu man bildināji, tas mans gods. Ir prātīgi vārdi, Mārtiņ! Ja kam nav spārnu, tas lai nedomā pa gaisu laisties. Nu, mani tu izbrāķēji, esmu laikam tev pat. Bet kā tu pats saki, mūsu māja bez kārtīgas vīriešu galvas nevar pastāvēt. Tāpēc nebrīnies, ka tev prasu. Vai tu neņemsi manu māsu? Saimnieci? Nu, es gan skupināju, lai viņa pati runā. Bet viņa ne esot uzreiz konstatā tevi bildināt. Nezinu, ko tad tu pavisam par mums padomāšu. Bet tu esi prātīgs cilvēks, Mārtiņ. Tad viņš par šito ātrumu nesmiesies. Un tādēļ par mums sliktu nedomāsi. Īsmi naši! Vai tu viņu ņemsi vai neņemsi? Ja vai ne? Nu, licināt es viņu tā kā īsti nevaru. Tātad tu saki jā! Nu, gandrīz. Ko, pa ko nu gandrīz? Nu, tas ir tāpat kā tu durvīs paliktu stāvā. Nu, Mārts, pavisam iekšu! Es tomēr maz drusciņu apdomāšos. Par ko? Nu, viss tad te skaidri zināms. Tu dabūsi, esam laukus! Kronīte stāv! Un saimnieca dūšīga sieva. Dūšīga. Nu, ko par to? Dūšīga sieva. Nu, ir tā, jo... Nu, ar retā kādu lietu dar.
jo vairāk viņa jāapdomā. Nē, nu, tas nāk tā kā viens solis atpakaļ. Tas skan tā kā nē. Nē, nu, to nē jau es nesaku. Bet tā lieta jau laikam nav tik steidzama, es jau laikam tā pat paliču te pat, tad jau solis uz priekšu un ir atpakaļ neko. Dienu šurp vai tur neko neiztaisa. Nu, tad jau es apdomāšos un apdomājies. Un to nē jau es nesaku. Nesaku, nu, tad es apdomāju. Apdomājies, Jāpa! Ieviņa! Izglābienēji! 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 Kas jau par glābienēji? Saki, labāk, vai tūs ir gatavs? Jā! Vai tad es neteicu, ka tev labāk glābienēji es nekā man? Būtu pati runājusi! Būtu jau pilna brūte! Kā nav viss vēl izglābienies? Sacījās vēl drusko glābienēs! Bet viss ar mani jau bija uz nākšanu. Jā. Tāpat tā kā jāpapretojas cilvēkam drusku. Tu esi rāka, labiņas! Pagini, kā labāka nebūtu nācis. Tu kāds! Tas smiežēs! Smiesties pie viņa rokas! Lai nu Dievs dot labu satikšanu, māsi! Uzticējies! Uzticējies! Uzmelķīt brūnos brūņķus un cieto jātku. Jā, tie tev labi stāv. Un ņem jauno pastāvu. Un saskrūlē pie remantus, lai to grobu neredz. Vai tu jau zini, Marī? Jā, zinu tavu nelaimi mātes laimi. Brangi, brangi, brangi! Ar ko tu tā? It kā tev varbūt nepatīk? Man? Nepatīk? Kas lai man nepatīktu? Kā nu darīs tu skāzes? Ka es jaunu tēlu dabūšu! Es jaunu tik līdzi! Tas man ļoti patīk! Ļoti! Ļoti! Kā tu runā, meitēni? Vēl vakar tu nezināji Mārtiņu kā lielī. Un nu tu laikam negribēs būt ar viņu mierā. Pasargi Dievs, vai tad es ko saku? Es jau priecājos! Jo drīvot no prieku plēšu ārā! Urā! Paskat, paskat! Mēs jau tikai visu to labu gādājām par to skuķi savā muļķi prātā, cik vien spējām. Pratam iegāju savā muļķi prātā. Un atstājam to skuķi bešā. Jā, to mēs darām. Bet, Marī! Vēl vakar māte tev gribēja izdot pie vīra. Jā, bet tā, tas man nepatīk. Bet tie, kas man patīk, tos jūs bērnas priekšsēdīs. Nu, es saprotu. Marī! Marī! Ja esi
Divi. Trīs. Tikai trīs. Ko tad tu uzreiz nesacīji, ka tu pati to Mārtiņu gribi? Vai tad es viņu gribu? Neliecies, no! Ja tu viņa negribētu, tu taču tāda nebūtu. Nu tad ņem viņu! Es no savas puses saku, ņem viņu! Un es jau ar tevi viņa neliekšu! Nu jūs tā runājat, ka Mārtiņš kā cims un urbu paņemams un rokā uzmaucams. Priekš krusmātē! Te mātei! Un beidās mani! Bet tad viņš mani grib! Es viņam patīku! Vai tu viņam patīc? Es gribētu to puisi redzēt, kam tu nepatīs. Es pats viņu priekš tevis bildināšu! Es nezietīšu, ka mani piedzēl kā vecas viesi! Vai brāķa līnus? Kā tad Mārtiņš, lai uzdrīkstas tevi bildināt? Ja viņu nesadrošinās! Es nezinu, viņu drošinājusi! Nu mēs no tā līdz šim nekā neesam manījušas nekā! Jums arī neko nevajadzēja mani! Ko? Bet viņam! Es vēl šodien piesaldi no saldenās! No saldenās! Bet viņš nedzēra! Es viņu negribu! Tās duraks! Es negribu neviena paša! Tu viņa negribu! Ja viņš ir tāds, tad es viņu negribu! Viņš tā ir! Nesaki nekā, ka būs labi! Būs labi, Mārtiņ! Mārtiņ! Nu vai Krišu noķērā? Kur ta noķērā? Es zābaku vien tā būtu! Zābaks! Mārtiņ! Nu! Tā tik bija skriešana! Lieliska! Vai tev nav ko nodzerties, Marija? Nē! Nē, nav? Nu, pirmiņ te piesolīja! Tas bija pirmiņ! Kam tad tu nedzēri? Nu, tad man neslāp! Nu, es dzertu! Dzerviem! Pieķi ir vesel, nesie rūdens! Ja tu tak esi raudājusi! Par ko tad? Nu, prieka! A tad es tev patīju! Zināks, kā jaunais tēls! Nu, Marija, nu! Nu, es taču mātas neprecēšu! Es vispār neprecēšu, ka tevis nedabūšu, Marija! Tā kaut kas varētu pateikt, kā tu man patīc! Mārtiņ! Man, Marija! Nu, tad reiz tā mājām būs galva! Paldies Dievam! Kur man tā blašķer?